Tevis labais. Lai tas labais Jēzus Kristus. Mīts ir ar jums. Mīts ir ar tevi. Dīva tāvu un dāna un svalto varu vārdā. Amen. Ļoti cīņami, gudējami Kristum ticēji, atsigredos personas prīsteri, līpojas vēstu kungs, esi klausuši divkalpojumā, šitņa esam pulcijušies, atgļaudas divmotas santuārijā, un šeit būtīgi svārto misi, kur var arī dzirdēt Latgaļas radio klausētoju, un visi Latgaļa faktiski. Un tas būs svīnē šodien ar to sakarā, ka pirms 25 gadiem šeit atgļaunā no Lītuvas, no Kaunas īsradā. Konsekrētos personas klausti mūsas, lai paliecētu sagatavēt pārvestā ļoti kūlo otro vizīti šeit. Un tiemā sakarā arī tur mūsas šeit kalpoja un pasiteicoties kardinālam Kujātam, arī šeit mūsas arī palika un kalpoja. Šodien Rēzikni saglūdas diecēzī, gan šeit Aglūnas santuāri, divmotas santuārijā, un arī Lucā, un arī citos vītos. Redzēt to pošu, mēs šodien pasveicam Dīvam, pasveicam uz Svatā Jaunavai Marija, un arī ielūdzam šajā divkalpojumā mūsu sorkengeļus Jaunavu Mariju, un arī pāvestu, svāto pāvestu Joņu, Kovalu Pūtru, un šeit Bazilikā ir arī jo statuja un atceramies reizē ar jo vizīti. Svāto misi tiek vērtēta par visiem, par konsekrētām personām, klostermosām. Pateicības divkalpojums, ka Dievs paliecīja visas rītas sakortot par labu mūsu dvieseļu pestēšanai. Tāpēc varat izvīnoties ar saviem nūdumiem, savam vajadzībam, īsavīnotīju šie svātai misē. Tagad nužēlosim grādus uz Dieva pīdūšanu. Es atzazēstu mēs varenajam rītam, jums kloļu mūsas, mēs daudzies uz grādus, ar dūlu, ar dūlu, ar dūlu, Una vaina, una vaina, una veselotu vaina. Todien esi lūdzu visu svātu un jaunu un mariju. Visu sengeris un svātus. Un jūs uz broļu un mūsas aizdod par mani kungu mūsu dīvu. Lai apsaržalēt par mums visvarenais divs un pirējais mūsu grāmatus, lai mūsu sīvat mūžīgajā dzēvē. Thank you.
Visuvarenais Dievs uzklausa mūs, lai mēs teikam atbrīvotiem un grauku verdzēmes vaco ilgā, ar Tava vienpiedzimu šodālā atnokšanu cilvēku mīsā. Mēs Tev liecam mūsu kunga Jēzus Kristus Tava dāla vārdā, kas ir Tevi dzīvo un volna svāto gravīnie bādījus visus, mēžu, mēžu. Svāto apostola Joņa pirmos viestuļus. Es rakstu jums, bārni, ka jums tiek atlaisti grēki, jo vorda dieļ. Es rakstu jums, tāvi, ka jūs esat iepazinuši tū, kas ir no īsokuma. Es rakstu jums, jaunīši, ka jūs esat uzvarējuši ļaunumu. Es rakstīju jums, bārni, ka jūs esat iepazinuši tāvu. Es rakstīju jums, tāvi, ka jūs esat iepazinuši tū, kas ir no īsokuma. Es rakstīju jums, jaunīši, ka jūs esat spiecīgi, un Dieva vārds paliek jūsos, un jūs esat uzvarējuši ļaunumu. Nemīļojiet pasauli, ne arī tū, kas pasaulē ir. Ja kāds mīļo pasauli, tad jumā nav tāva mīlestība. Jo viss, kas ir pasaulē, mīsas korēba, ocu korēba un dzēves lepnēba, nanok no tāva, bet gan no pasaules. Bet pasaule aizīt, arī jūs korēba aizīt. Bet tas, kas pilda Dieva gribu, palīk uz mūžiem. Tie ir svātos rakstu vārdi. To pēc nedrīkstam pasaļauties uz sevi, uz saviem spākiem. Bet jo būt mums pazemīgiem, pasaļaut uz Dīvu, atdot visas situācijas zēvē Dīva rūpos. Jo Jēzus aicina līdrūšanai. Es suganocit pie manis visi, kas strodēt un cīšat grīvtēpas, un es jūs satspierzinošu. Ķemiņ manu jūgus sevis un mocinies no manis, jo esmu lāntoteiks un sirds pazemēks, un jūs atrasit mīrinojumu jūsu dvieseļam. Palīdzēju vienas dzēvē. Dažs cilvēks dabar izašķirtīs dzēvē, pa kuru ceļu īt, ko izavierēties. Īpaši tas sogams arī ir par tīm jaunīšiem, kuri gribētu kļūt varbūt par prīsterim, par jaunam, kuras varbūt arī gribētu sevi atdot Dīvam kolpošanā, ir daudz šaubu. Nasiņā bīži vien cilvēku poriem. Vai to darēt? Vai pareizā būs mana izviena? Un šeit, protams, ir vajadzīgs padoms no augšas, ir vajadzīga Dīva svāto gara gaisma. Un kas jau ir kļivis par prīsteri, vai kas ir salicis sūļojumus kalpot Dīvam, ka konsekrētos personas jūs raugās, lai garīgo dzēve būtu auglīga. Lai nepalikt pusceļī, lai nesacēt, ka es vairs nespēju, es vairs nevaru. Arī ģimenes dzēvē ir tas pats. Daudz ir grīvtēgu. Lai būtu laba ģimene, stabīla ģimene, te jodibinājumus pamatim, kurus īricis ir Jēzus Kristus. Lūk, kāda jauna ģimene, mūļiemi sasalāvot baznēcā. Obi noce no katoļu ģimenēm,
Bet nabija tos dedzēbas ticēbā. Īpaši cēves bīdram. Taču visnā Ingulda, kas sīva praktizēs ticēbu. Viņiem izauga treiz bārni, dīdzema, bet attīcēbas pazasliktu no savā starpā. Vīna persona kļuvais vīna reliģiozokā, ticēbokā. Ticēbā pilnveidojās, bet vērs atmeta ticēbu un soka savu ceļu veidot bez ticēbas. Sīva ar bārnim aizgoja prūjom, tā ir sasagadījo, ka vērs drēž arī zaudīja darbu. 10 gadus pirms laulējumam sapuka, jo visi sapni par laimīgu dzīvi. Nu, to visi bija palikušas tikai drupas. Es soka meklēt palīdzību. Kādu dīnu, jau gadījos lasēt grāmatu, kurumā bija ļoti daudz citātu no svātiem rakstiem, no Bībeles. Es soka īpazēt. Pēc kāda laika es atnocu uz baznīcu. Pasiedēja baznīcā un aizgoja. Tad turpinojas kādu laiku izgoja, siedēja un goja uz mūku un goja uz moju. Ģimeņa bija sabrukusi, sīva dzīvoja citur ar bārniem. Un īsvei īdams uz baznīcu, soka ilgotīs bez pormaiņum cēvē. Es sastopa prīsteri, varbūt izarunu, apmeklēja katehēzi, soka regulāri īt uz baznīcu, tot izadrūšino norpi grāku sildziešanas. Un šādā veidā izmainīja savu situāciju. Sūri pa sūrim atsagrīza pie Dīva, tāpēc, ka satika Jēzu. Es lūdzu arī pīdūšanu savai sīvai un bārniem, un tai es nūzas tos pestēšanas ceļa. Nūmete no placim smogumu, jo Jēzus bija ar jūk reize. Es nācīju laimi, kad es biju jaunības godums, pats ar saviem spākiem, bet es tagad darīju visu kumpā ar Jēzu. Tagad ļoti daudz pāvests Francisks runoja par ģimeni. Lai būtu stabilas ģimenes, tieši no ģimeņam ir aicinojumi uz prīsterēm, un no ģimeņam ir aicinojumi uz klūsterēm. Baznīca vērtēja mūsu dīnos ģimeņam ļoti lielu uzmanību, bārniem, jauniešiem. Kāda klūstera mosa? Tivojās zīmes svātku laiks, Kristus zimšanas laiks, atnoca pie kāda cilvēka, kas nestiklos baznīcu. Es biju slims, nagoja ne tāpēc, ka nespēja, bet tāpēc, ka nebija īsti ticīgs cilvēks. Un klūstermots atnoca, sakūpja uztavu, uzrunoja jū ļoti laipni, īdama prūjumi, nolika svecēti uz galda, īdacino to. Nolika Jēzus bārna bildēti, un šis slimais cilvēks pēc tam ļoti daudz stostēja par to,
ka mūsu visu no sirds darīja, kā priekš sevis. Un viņš par to pat brēnojos. Mūsu deve ļoti skaistu līdzeju šam cilvēkam, kuram pietrūka ticēbas dīvam, pietrūka ticēbas mūžēgai cēpēm. Viņš bija ļoti sajūsminots un brīdzīgs un visiem stostiem par šo mūsu, kuri pjo izagrīze vālūka. Kristus aicināja mūsu savi līdzinot. Līdzinot par Dīvu. Bīt par Kristus līdzinīkiem. Un šis cilvēks sajēma šeit līdzinību. Mūsu napurbete, ko tu dzēvoji bez ticēmas, kai tu dzēvoji Nazarīupējis par sevi, Nazarīupējis par dvieseles pestēšanu, mūsu līdzinu, cik labs ir Kristus, un cik labi ir tie cilvēki, kur ir kūpā ar Kristu. Un tā šis cilvēks arī kļuva ticēmas. Es aicinu vēl mūsu sīvties ziņu, lai viņi atnūk, un tā kādu reizi, kādu dienu īsarot arī prīstens. Un šo cilvēku sagatavoja sakramentu pieimšanai un atzema ticēba šo cilvēku dvieseli. Mēs būtam svēlētos, lai tev gadiem būtu ļoti daudzi, tāpēc mums pašiem vajag būt ļoti ticēji. Līdzinot par Kristu, gan prīsteres draudzi, gan tur, kur konsekrētos personas dzēvai, ir jo līdzinojumi. Ar lūkšanu, ar labiem darbiem, lai pasaroda mūsu dzēvē ticēju pasaroda. Darbi, kas izrīt no ticējumas, tī aizrauna cilvēku, tī sajūsmanoja, arī neticēgu cilvēku. Atceramies uz svētiem rokstiem, kā pirmie kristīši, kas līdzinoja par Kristu, ar mīlestību, ar saticēm, ar labestību, darot labus darbus, aizkasinoja neticēgus cilvēku pakonu sirdis. Jī brēnojums, un ne tikai brēnojums, bet jī arī pieņēma šādu dzēves veidu. Jī gribēja arī dzēvot mīlestībā, broļiskā, saticībā, kad viens otram palīdzē. Durgi Kristu, mēs varam daudz darēt laba mūsu ģimenes, konsekrētos personas nīšu. Kad tik izejot bārnus, jauniešus, pieaugušos. Mēs varam atkal cilvēkus, kuri aizgo toļi no baznīcas, atgriezt uz šo ceļu, kas vat uz dabas valstību, kas vat uz baznīcu. Tas mūsu uzdevums, lai mūsu ģimenes būtu ticēgas un stabīlas, jo citādi var iznikt tauta. Var nebīt aicinojumu ne uz klūsniem dzēvi, ne arī uz prīstariem, ne arī ticēgu cilvēku, kas īt uz baznīcu, par nūžālu arī. Šodien tā ir notiek. Tāpēc mums vajag būt ticēbas līdzinīkiem. Jo daudz ir cilvēku, kuri šodien arī gribētu īt pa pošā izcepņotu ceļu. Vīglu ceļu, bez šķieršļiem, bez grimtībām. Un arī bez ticēbas. Tā ir gribētu veidot dzēvi. Tevo jūtīs Kristus dzimšanas svātkiem, parodēja sižetu kādu par kādu draudzi pie mums Latvijā, bet citā vietā. Un baznīcu parodēja un sacēja, ka nav cilvēku baznīcā, nav cilvēku, kas apmeklētu draudzes baznīcu. Draudze vēl pastovēja,
Un, kad zīmes svārtos cīnēs, tikai mojums simboliski aizdegs ir īdazinos eglētējs vecas, gaismaņas īdegs kādas, kaut ko parunos, kaut ko pastostēs, bet uz baznīcu nabīs kā vīti, jo nevīts nākās vairāk. Bet nevis nultikumā naktis nevīdz. Cik tas ir biedri? Cik tas ir sopēgi? Arī domājot par to, ka pie mums varētu tā nultikt kodreiz. Ja mums pītiks un napītiks labas gribas, nabūs tik praticēba, nabūs drūsmes līdzinot pasaulēm par Jēzu Kristu. Tad, protams, ka var visai šnotikt. Lūk, es to gan tāda dzēve bez griltēbam, kad cilvēks gribētu nūdzēvot šajā pasaulē. Izarotās, ka tas nav iespējams. Navīn nav iespējams, bet tas nav arī protēgi, tas nav labi. Jo dzēve nolīk mūsu priekšā dažāda veida izaicinojumus un arī šķiešus. Bet šķiešus porvarāt cilvēks naspēja pats no sevis. Arī kārdinājumus dažādos uzveiktī arī ir šķieši. Šķieši uz dabas valstē. Ja nav uzstodies jums jau mierki porvarēt arī mūsu šķiešus, kas saistās ar mūsu kā ticēmu cilvēku dzēvi. Ja nalūksim palīga žielestēmu, tad var gadēties, ka lielokie šķieršļi var mums uz nūgost. Un nostādāt mums uz ceļa. Un no cilvēkiem nevīns nespējas palīdzēt, tāpēc, ka cilvēks negribēs pīršu palīdzēt. Es domāju, ka viss ir kārtībā manā dzēvē. Un mēģinos bez Dieva dzēvot arī turpmāk. Mums jau būt pat līdzinīgiem pasaulē. Timā vītā, kur mēs esam, kur mēs dzēvojam, kur mēs darbojamies. Un īpaši tas ir līdzinīgs prīsters un klūster mūsu konsekrēto divam personam. Šodien Jēzus mūca mums sokt mūsu dzēvē ar vissvarēku. Lai mēs vispirms izveidotu stabilu mūsu dzēves fundamentu. Un šis fundaments ir ticēba, paļovēba un uzticēba Dīvam. Šis pamata stiprums arī mūsu dzēve atkarīgs arī ne mūsu ticēbas. Nu to, cik mūsu ticēba ir attēstēta. Kāds ir gurīgos zēmes līmenis. Būsim pazemēgi, un Dievs mums palīdzēs atklūt no jauna mūsu ticēmas vietēmu. Baznēcas vietēmu, draudzes vietēmu, šos kūpīnas, kurā ir apsavīnojuši visi ticēgi. Bez Dīva vārds ir savu dzēmi. Bet būt laimīgs nav ar cilvēks. Bez Dīva var cilvēks dzēvo šajā pasaulē, bet nav arī montot mūžēgu dzēvi dabas valstībā. Bet kopā ar Dīvu mēs varam porvarat visas grūtības, visas dzēves vātras, var uzveikt ļaunu, var izīt no šim porbaudējumim vēl ar stiproku ticēju un dara daudz labā baznīcē, draudzē, tautē, diecezē un pasaulē.
Tāds ir mums arī visu aicinājums. Amen. Broļi mums esam pateicēm un pīlūksim, pīsauksim visu varēgu Dīvu, kas savā lielajā mīlestībā pret cilvēkiem ir sijūties pasaulē savu dievišķo dāvanu. Lūksimies par baznīcu, lai visi tos bārni atrod un ar vienu vairāk tuvojās Eukaristijai, kai visus patīsos dzēvis olūtam un viersūkņam. Lūdzam par pāvestu Francisku, visiem vēstkupiem un prīsteriem, lai poši dziļi piedzīvotami dzīvo Dīva klūtbiltnī, nastojo gaismu un spāku jiem uzticātajiem ļaudīm. Lūdzam par klūsteru broļiem un klūsteru mūsu, lai uzticīgi sekotami Jēzum un jo evaņģēlijam, mēs līdzinotu pasaulē par ticības, cerības un mīlestības spāku. Lūdzam par Latgali un Latviju, lai tu bārni pieaug uzticībā Dīvam, lai veidojās un uzsatrinojās labas ģimenes, lai dzimst dosni aicinojumi uz prīsterēm un Dīvam veltētu dzēvi, lai visā zemī valda mīrs, taisnība un labestība. Lūdzam par Eukaristisko Jēzus kongregācijas mūsu, lai labais Dievs dura auglēku mūsu dzēvi un darbus, lai svietē mūsu tuvinīgus draugus un labdarus, lai loboj pieļautos kļūdas un roda turpmākos savas gribas ceļus. Lūdzam par labas gribas cilvēkiem visā pasaulī, lai bārna Jēzus atnesto viest, sastūpjūs jo labajos darbos un ikdīnā. Lūdzamies par mirušajiem, īpaši pieminot mūsu mirušos mūsas tevinīgus, lēstrodnīgus un labdarus, lai jim, kas šeit pier zemes, kai apsūļējumu sajāme dzēvēgas maizi, tagad atspēt mūžēgos Dīva redzēšanas gaismu. Kungs Dievs, mēs Tevi lūdzam, dari, lai mūs to kolpot viesu un mīsu un ilmākotu pasaulā. Un lai slavīju mūsu visslatuvos jaunos Marijas aizbildēm, un mēs Tevi atbrīvēt no laicīgo ļaunu un prīzotos mūžēgā dzēvē, caur Jēzu Kristu mūsu kopu. Amen. Thank you.
uzdrucītās broļu un māsas, lai Dievs ir svarīgais tās piemš mūnu un jūs superi. Mēs iesiesim par mūsu, kur jūs
to piespīdinādami, kungs, no badāla cīšanas, kas nesa mums pestēšanu, atceroties no brēdiškajiem augšanu ceļšu mūsu uzkopšanu debesīs, kā arī gaidot jūtreizīju atkopšanu, mēs ar pateicību Tev upurējumu šo dzēvu un svātu upuri. Raugies milzumus savas baznīcas upuru dovanu, uz tu upuri, kas milzas samīvino ar Tevi, lai mēs pīndami to badāla mīsu un asni, saimtu jo svātu koru un kļūtu viņa mīsam un mīs gods ar Kristu. Viņš lai mūs padara par mūžīgu dāvanu Tevu, ļaujot mums saņemt mantojumu kopā ar Teviem izredzētiem. Ar visvētāko jaunu Dievu nāku Mariju, ar svēto Jāzumu un Līgavēju, ar Taviem svētiem apustuļiem un godpilniem mocekļiem un visiem svētiem, kas mums palīdz pastāvīgi aizbūt no biedēmas. Mēs Tevi lūdzām, Kungs, lai šis mūsu izdevuma upurs nes visām pasaulēm mīru un pestēšanu. Stiprinā ticībā un mīlestībā visu savu baznīcu šos zemes gaitos, savu kalpu mūsu pāvestu Francisku un mūsu vēskupu Joni, visus vēskupus un gurēdznīkus, kā arī savu tautu, ko esi atpiercis. Esi labvēlēks savai saimē, kas ir nokusi pie Tevis ar lūkšanā, bet visēvis labais tāvs arī tos savus bārnus, kas ir toļi no Tevis. Bet mūsu novarušos broļus un visus, kas Tavā žēlistēbā aizmojinušos pasaules, uzņem savā valstībā, kur arī mēs cerējam nokļūt, lai visot skatētu Tavu godību, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu, caur kuru Tu pasaulē dodi visu labu. Caur Jēzu Kristu hāju un imā, Tev īdāmas uvarībē un tāvam, svāto gora viņēmā, ir bez būs un slāvē, visos mērūžu, mērūžu.
lai ugdīvajās, kas mums ir pasaulē grākos, svētīgi tīkulus, Dievs aicinājumi savu galdā. Thank you.
Visvarenais Dievs, Tev lūdzam, stiprinājumā, profecējam ar to svāto uzdevumu spāru, caur Jēzu Kristu mūsu kunigu.
Sad jau kaut kādā mākslas. Baznīca ir kā daudz bērnu ģimene. Tā ir daudz dažādi aicinājumi. Aicinājumi uz klostara dzīvē, aicinājumi uz ģimenes dzīvē, aicinājumi uz priesterību un arī starp klostariem dažādas kongregācijas. Un šodien mēs atceramies, kā māsa sāka kalpot šeit Aglonā, kaizīgas Aglonas diecēzē. Es domāju, ka tas ir skaists laiks, skaista iespēja atgādināt par to, kas īsti mēs esam paši priekš sevis vispirms, atgādināt varbūt arī par mūsu draugiem. Mēs aizvien esam šeit, mēs vēlamies kalpot, un tāpēc gribētu tikai novēlēt, lai šī kalpošana tiešām šajā daudz bērnu dzimenē, kur varbūt nevienmēr ir tik viegla, jo katrs bērns tomēr griba, lai viņš būtu vairāk mīlēts. Bet lai šī kalpošana tiešām būtu mīlestības piepildīta, piepildīta apusei. Un lai tā nes svētību baznīcai Latvijā, baznīcai šeit diecēzē, un lai tas nes svētību arī pašā māsā. Lai šī Dieva svētība jūs palīdz.
mēs atbraucam uz Anglaku, mēs bijām pavisam jauns, jauns. Un tad uz pirmos dzīves sūļus mēs šeit atklādām grupās pievam ar tūlaik prīsteri brautis, prīsteri Andri Agdovi. Druži vien, es mūsu pazīst ļoti labi, lūko, kāpēc mēs pošas sēdēt. Mēs īpaši gatavojies, ko jūra atmiņu ir laiks vēk, kad jūs mosiņas pasarodējat šeit. Tāds ļoti vātājums. Jauna valsts, brēdē, bābas brauks, dorba daudz, vajag, kas tur vajag. Un jūs var labi jautāt, ka lielu sūlēmu salakušas. Es vēl biju agrāk jau atvaldāt pasarodējot. 92. Gada septembrī. Un tad jau pie sūdējumiem laikam institucionāli. Atceros tos momentus ļoti grijuši tam grīvdiņam nocēs ieaugt šeit dzīvotnam. Pat bazilikas vikaras dzīvojam augušķi. Es sajaucu jūsu vajadzību. Un mosiņas dabūja vēl Būgislavu, Rikteikos misijos bija. Un tad visi citi darbi. Pat pa mosam klūstres atsavrējoja. Bija viens liels bolts suļs, kas jūs apgoja. Kas kaut kādā tādu vīnu no celtniekiem. Bikšos ielaida zūpus, kam es dabūjos jau daudz, kas ar šitas visu atmiņās jau neizstosties, un lai Dievs aizmūkso jūsim par upuriem. Lai dūdus ģēlistēt, visturiet, leidz atpestēt. Ar tom, kuru mūsas bija, ka mūties jau nāceros, ka jau vārdsē, bija lekam nožēmā, lai jau tagad Dievs atpūtu jūs. Latvijas konsekrēto personu konferences vārdā sirdīgi sveicu māsas 25 gadu jubilejā darbojoties kalpojot Latvijā. Tas ir ļoti maz. Tas ir ļoti maz. Jaunam cilvēkam 25 gadu, viņš tikai domā, ko darīt tālāk. Tāpat arī māsām paldies par 25 gadiem un kalpojot Dievam un baznīcai tikpat auglīgi, kā esam darījuši līdz šim piecību svētus. Tāpēc es Kristus vēlos mūsīgas, mēs
Atpūtas bazilikas kura šolai, ne tikai visi dzīvotoji, sveicam jūsu svētkus. Tiešām atmiņa ļoti daudz, jūs sokot, mēs sokot, bija daudz grūtību. Bet visais, ko labi, tad ir godi burkoši, visi esam skaistāki palikuši, upās trodojām. Nekotru, lai jūs ir atstvaruši vielu lukumu mokslinīgu, saka glesnā tādu otas triepienu. Kotru, lai jūs ir vairoku lielu lukumu striepienu, mums atstvaras mūsu arī, kas tagad lūdzāja. Pārnis par mūsu karīgu vajadiešu kurikatoris brauciņus, kura školas zaķiļi mūsu jūprojām atcerās nūmetnis, kas notika dažvotos Latgales vītos. Pārnis par ticības mocības studijom. Nu, tagad mūsu oborūja mūsu Daniela, kas moca bārni ticības mocības studijas, bet arī skaisti pušķoja školu. Un pa cik jūs visas, visi mēs kūpā savarām? Mūsu akmanas mamiņas aiztēt, mūsu vēliem svinkošu, lai akmanas mamiņa jūs uz cīši, cīši žāvāja. Bet pirms padot domu, es domāju, ka mēs varētu visi, kas mokam, nodzīdot vienu skaistu cīsmu. Es domāju, ka tā arī ļoti daudz zina Bargeņas tieši piergiļom. Visam mūsu, kas darbojās arī tagad, un
lai arī mīlētu apkārt ar žienas tiekas, pavada jūs uz liturgokētu dzēvī, lai ceļi pogūtas nākties, lai jūs uz kūjumu, lai jūs arī kolpotu nopilnēsim, jo jūsu kolpojums tiešām ir liels atspēks draudzēm, gan prāts, gan domājumu, un cilvēki jūs ir ļoti, ļoti pateicīgi par to, ka jūs esat, ka Dievs ir novinis jūs uz mīsu ceļā. Un mēs gribētu, lai mēs ir priekšā iziet, mēs tas mīsu lūdzes, mums tas, kas mēs ir lūdzē, ir bijušas, ir tā mūsa Daniela, mūsa Marija, mūsa Emanuela un mūsa Brigita. Gan arī novitas vadēšanas, gan arī braukšanām, un
teiksim, 200 līdz 300 teiksim, lai varam kaut kādā. Daudzus gadus piedzīvot, 50-100 gadu jubilejas četrumā Latvijā. Turpinot to visu. Nadreiz, ka es būtu mūcīs te,
lāpa, kura bija īdakta mūsu gados, kad mēs cēnījāmies par valsts un baznīcas brēvību. Mums tagad ir jāsacēnās, lai būtu cilvēki brēvi no ļauna, no grāka, lai būtu brēvi. Un šitie bez baznīcas nekad nevar iztikt. Un tādēļ tas darbs, ko dara Mozes arī, klūster Mozes, konsekrētos personus, ko dara prīsteri, ir ļoti vietējis. Priekš mūsu tautas, priekš Latgales, priekš Latvijas visas un priekš visas baznīcas. Tādēļ pasateicu par jūsu šo Mozes darbu, kuras darbājās diecezē. Uzsaku paldies un arī priecījos kopā ar jums par šiem 25 gadiem, kas arī nav mūs, nav mūs. Kodreiz, kaut bija carisko krīvēja, tad vajadzēja īt armijā ne visi, bet kuriem, kā es būtu, nu krita lūze. Un vajadzēja dīnē 25 gadi. 25 gadi. Tad tik varēja atsagrīzties uz zemto pusi, uz zemto moju. Un tu uzskatījā par ļoti tādu ilgu laika periodu. 25 gadi. Arī mēs jau padomotu tagad 25 gadi, jo kāds aizīt armēja. Bet divam kalpot, 25 gadi arī nav bīvi. Tas saistās ar grīvtēvam, ar škieršņu. Nav mēs nekā šodien dzīvi aplausīt prīčošanos par to. Bet daudz ir porcēvumu dažādu, daudz ir dažādu škieršņu, kas kavēja šo darbību, lai tie būtu auglīgi, lai tikai sokārt no mīlestības būtu darēt. Ar pateicību Dīvam, ar pateicību cilvēkiem nav vīgli pieejami, ka es uga pori darījumus dažādus. Vajag būt ļoti rūdietam cilvēkam gorīgā dzēvē, lai tas būtu iespējams. Dīdu, sadicēgi dzēvot, palikt tādā, varbūt citu palaist priekšplānā, lai būtu mīrs, lai būtu sadicēba, lai būtu, ka es būtu broļis mums, izpalīdzēba. Tas arī ģimenei nav vīgļi, bet tas ir vajadzējis, lai būtu ēsta tolpošana Dīvam. Lūk tu Dīvs vielējies, bez aizturēm, visu sevi atdod. Tas ir vajadzējis, un tas nav vīgļi. Šai dzēve jobalsta ar garīgo dzēve, jobalsta ar Dīva paliekašu ielestību, kuru vajag izlaukt. Ar paliekašu ielestību, kā mēs zinām, ir svārdošo žielestība, kur kristēpā saimam un kur atjaunojam vai papildinojam arī grāku sildzes sakramentāja cilvēks, kaida gorīgo nagadējumu dēļ būtu zaudījis, prūti grāka dēļ. Un palīga Dīva žielestība, kura palīdzā, ka es būtu aicinojuma saiemiejam sekot šai žielestībai, Dīva aicinojumam sekot, līdz galam. Kristus teica apostolim, kurus izvēlēja, sekoj mani, sekoj pēc manis, sekoj ar mani. Aicino izteicišos vārdus, un šos vārdus mēs atrodam svātajos rakstos, Bībelī, evangēlijā atrodam šos vārdus rakstējumus. Arī šodien Kristus tāpat aicina. Būsim dzirdēgi uz aicinojumu, jo tas ir ļoti svarīgi priekš baznīcas. Atsasauktīs, kad no ģimenes tiek aicināts kāds jaunieklis uz prīsterēku, lai kāds gribētu kļūt par aicināts teik uz klūster dzēvi, kļūt par konsekrētu personu. Tas ir ļoti skaists ceļš. Dīvs, kāds varbūt par to atalgos simtkārtīgi. Un vienēju jums izturēju, jo darba ir pilnas rūkas, ja cilvēki silzās par bezdarbu mūsu dienu, tad baznīcā nav bezdarba.
ir jodzenots par cilvēku atsagriešanu, ir jogandarē par tautas grāku. Ir, ka esmu būti. Darba pilnas rūpas, citimotim, sakot, lai palīdzētu cilvēkiem atpestēt dvieseles, lai cilvēki neietu pazušanu, lai saglabotu ticību. Tiem bez darba nekot nevar būt. Un kotris var bija palīdzēt darāt šo darbu ar lūkšanām, ar baznīcas apmeklēšanu, arī, ka esmu būt ar atbalstu, kaut vai šodien, ka esmu būt ar šo prīku, ka jūs izrodēt. Tas ir ļoti svarīgi atbalstāt, atbalstāt lūstermosus, ar savu nūstoju, ar savu, ka esmu būt labu attīksmi, ar smainu, ar palīdzēšanu. Tas arī nav mums. Kad tu zini, ka cilvēks labvēlīgi nūskaņos ir, pret to, no kā bija. Kad saka, kādos dievums bija kodreiz, kā prīstars, jaunas pret cilvēki. Cilvēki izsmieļa. A ko jūs nedod? Malnā apzagījāties. Tāpēc ir ļoti ļoti svarīgi, ka mēs atbalstam kristo prīsterus, atbalstam lūstermosas, atbalstam draudzes savas, atbalstam kristo kā baznīcu. Un liels pārvis tīm, kas par dēžiem no sirds atbalsta. Nedēļas domanu šo saimi. Jā, varbūt ģenerāla priekšnieci ir sveicības. Visu esam pabeiguši baznīcā. Varētu mūsu fotografēties visi, jā? Paldies! Lai slavēts Jēzus Kristus! Ar visveiskumam nolīkojas, kas atbrauc arī manas ceļas. 500 kilometrus gandrējuši pārvojuši šeit. Jēlis pārvis prīsteri, pārvis visiem, kuri šeit īsevadoši šiem svinējumam.